Riita, kaffi ja LV. Sudrabs kundze, tas neesmu es. Kas to viss ir teicis? Es izlasīju to jūsu iesniegumu. Un tur ir rakstīts, ka tas neesmu es, Sudrabs kundze. Es pats lasu, skatos, klausos, kas te ir rakstīts, un nē, tas ir tā kā prātīgi pateikts, un es piekristu pa lielam, un bet es neesmu tas. Nē, tā es neesmu. Jo es tajā laikā es biju citur. Mēs ar jums jau ne jau pirmo dienu esam pazīstami, jūs taču zināt, kā tas ir, kad nu, jums pati esiet kaut kur citur, un jums kāds saka, ka jūs esiet tu. Nu, vai tam arī tas ir jāsaka? Saprotiet? Un tagad, kad jūs sakat, ka es esmu to tādas lietas teicis, es domāju, man no šīta visa rodās tikai divi jautājumi, Sudrabs kundze, un visai no šajai komisijai. Pasakiet, lūdzu, tad kas to ir teicis? Kas to ir teicis un kādā veidā tas cilvēks ir ticis iekšā Saeimā? Kas viņi tur ir ielaidis tajā dienā? Jo ja es būtu bijis tur, es taču atcerētos, ka es esmu tur bijis. Un tagad jūs man sakat, ka es esmu teicis šāds, jūs ir video? Jūs taču teicāt, kad ir video, nu, tā kā ir ierakstīts tas viss kaut kur ir, vai ne? Sabiedrība skatās, taču, vai ne? Savukārt, nu, ja mēs tā globāli paskatāmies, vai ne? Kāda patiesībā te ir? Jūs ar saviem augstajiem šitiem saucamajiem sabiedrības kritērijiem, kurus jūs tagad te proklamējat, deputāts Sudrabs, jūs jau gan varētu paklusēt. Tas, ko es domāju, un es uzskatu, ka tas, kas šajā iesniegumā ir citāts, ko jūs negribējāt lasīt, ir taisnība. Ka tas viedoklis ir pareizs. Ka jūs patiešām vajadzētu iet cietumā. Manuprāt, jums ir jāiet cietumā par to, ko jūs darat pēdējā laikā ir ceļuši parlamentāru izmešanas komisiju. Jūs ar interešu konfliktu, jūs bez pielaides, jūs nodarat kaut kādu veidu ziņojumu. Jūs iztērējat 10 000 eiro, jūs piesaistat konsultantus, kas ir saistībā ar Aivaru Lembergu. Mantiskās saistībās bijuši. Jūs atsauties uz kaut kādiem likumiem, ka visa sabiedrība zina, ka Aliks ir pārstāvējis Lembergu dēlu. Visos mēdījos tas ir bijis. Jūs zinat, ka Borovkovs to ir darījis. Jūs to zināt. Jūs sakat, ka es esmu aizskāris kaut kādā veidā jūsu ticības jautājumu. Es domāju, ka cienīja komisija. Es atkārtošu to, kuro reizi. Tiek to. Satversms 28. pants saka uz to, ka Saeimas locekli ne par balsošanu, ne par amatu izpildot izteiktām domām nevar saukt pie atbildības un tiesas. Tas, ko es esmu redzējis šajā te iesniegumā, un te es esmu apvilcis. Tātad pirmais punkts. Tur ir rakstīts skaidrum gaiši. Pēc idejas jūs skata pēc esat pieņēmuši galaziņojumu, kur jūs, es domāju, neviens nesat lasījis. Otrais punkts. Pirms 3 gadiem jūs pieņēmāt pareizticību, lai dabūtu krīvu balsis. Manuprāt. Vai tā nebija, Sudrabs kundze? Starpsaucieni. Trešais punkts. Es domāju, ka iespējams mēs jūs drīz redzēsim Latvijas gāzes sastāvā. Iespējams. Ziniet, Sudrabs kundze, redzot, ka jums ir Latvijas gāzes akcijas, es neredzu pretrunu strādāt Latvijas gāzē jums. Kur tur ir problēma? Jums Latvijas gāze nepatīk? Tā ka mēs. Ceturtais punkts. Jūs esat iztērējuši 10 000 eiro saviem konsultantiem, kur, manuprāt, visi ir bijuši vai joprojām ir mantiskās attiecībās ar smagos noziegumos apsūdzēto Aivaru Lembergu. Cienījamo komisiju. Te ir tikai un vienīgi pauze deputāta viedoklis. Domas. Es gribētu saprast, vai šī komisija ir domu policijas komisija? Vai man tiešām, vai es par taisnību tikšu sodīts tas, ko esmu teicis? Tagad par taisnību ir jāsoda? Sodiet. Lūdzu, sodiet. Ja koalīcijas padome ir nolēmusi man sodīt, sodiet. Man kā Saeimas deputātam Orlaukums liekas vispār bezjēdzīgi tērēt nodokļu maksātāju naudu un izteikties par to, vai es te kaut ko domāju, nedomāju, vai tas ir mans viedoklis. Es tiešām tā domāju. Un mans tas, kas mans kungs ir. Mans kungs ir sabiedrība, kas man ir ievēlējusi. Un es viņai atskaitīšos, nevis es atskaitīšos ētikas komisijai, vai jūs man ņemsiet nost, vai es neriekstīšu nākt uz Saeimas sēdēm, vai es tagad jūs man sarunāsiet 10. reizi. Man tas ir goda vārds, pilnīgi vienalga.
Tā ka, nu, jūs darat, kā jūs gribat. Ja, jūs, ja jums liekas, ka es esmu vainīgs, sodiet mani. Nu, tas ir jūs vēlēt. Tā, kolēģi, es piedāvāju balsu pušu par rakstisku vidinājumu publikāciju Latvijas vēstnieks un pazīstu. Jums nav citur, kur publicēt, tā kā tikai tur arī vajag. Paldies, atvejies nebalsoju, ja? Pret. Pret, ja? Jā. Jā, paldies, tevēlumam. Kolēģi, šis jautājums tiek izskatīts, un mēs saņemam atbildi, kur mēs saņemam. Tad man ir rakstisks sots, atvainojiet, ja? Jā. Man ir rakstisks sots ar komunikāciju Latvijas vēstnesī un ar paziņojumu no Saeimas tribīnes. Jā. Uh-huh. Labi. Labi. Cienīgi, kolēģi, mēs saņemam kopā ar manam balsojumu par, ko mēs sēdē sagatavošu arī Saeimas. Visu labu, kolēģi. Domās, jā, kā... Es nezinu, vai smieties vai raudāt. Smieties vai raudāt? Nu, jūs redzat, bezjēdzīgi, nu. Bezjēdzīgi. Rīta kafijā LV, LV. Svarīgas aktuālas ziņas. Un no neziņas te miņas.